Šeit aptuveni 120 hektāru plašā iežogotā teritorijā šobrīd mājo 32 sauveļas zirgi un 6 taurgovis, kuras uz Naukšēnu novadu 2006. Gadā atceļoja no Papes dabas parka. Taurgovis šajās ganībās apēd garo zāli un dažādus nelielus krūmus. Šie lopiņi labi sadzīvo ar zirdziņiem, taču no cilvēka baidās un izvairās. Šeit arī galvenā problēma, lai gan taurgovis dzīvo teju sauvaļas apstākļos, pēc Latvijas likumdošanas tās ir pielīdzinātas mājlopiem. Viņš praktiski ir nelegāls, jo likums ir tāds, ka goju dzimtas dzīvnieki ir jāapzīmē ar karotālijām. Ja, tā kā tikko teliņš piedzimst, tā viņš ir jāņem cietuna un jāliek viņam ausīs, ir karotālijas. Šīs taurgovis, viņas ir ļoti tādas sauvaļas, mežonīgas, ja viņas praktiski nevar sagūstīt. Un teļu viņas ļoti nikni aizstāv. Tāpat šiem dzīvniekiem reizi 3 gados obligāti ir jāveic asins analīzes, lai pārbaudītu, vai tie neslimo ar kādām infekciju slimībām. Saimnieks RTV ziņām skaidro, dzīvnieku spēcīgās dabas dēļ to paveikt ir teju neiespējami. Nekad nekādos tādos aizsprostos, aizgaldos viņus iedzīt nevar. Un pat ja iedzītu, tad esam arī ar veterinārārstiem runājuši, viņi saka, ka viņi ar šīm Ar šiem dzīvniekiem viņi neņemās strādāt. Jā, ar zirgiem jālabprāt, viņi tiek galā, tad ar šiem dzīvniekiem nē. Nu, viņus var imidzināt, viņus var šaut to transkolizatoru, imidzināt, nu, tad viņam var, bet nu, reiz 3 gados to darīt, tas ir noteikti arī dārgi un vienkārši tas bezjēdzīgi paliek. Teju pirms nedēļas saimniecībā viesojies pārtikas veterinārais dienests un saimniekam norādījis uz gadiem ieilgušiem nepilnībām dzīvnieku uzskaitas dokumentācijā. No saimniekam dots mēnesis laika nepilnības labot, pretējā gadījumā sekos sots. Vienīgais, ko mēs viņus varam izdarīt, tas viņus pamazām atteikties no viņiem, nomedīt pa vienam. PVD Ziemeļvidzemes pārbaudes vadītājs RTV ziņām skaidro, lai gan šie dzīvnieki mājo sauvaļai pietuvinātos apstākļos, to turēšana tomēr uzskatāma par saimniecisku darbību. Tāpēc arī šiem dzīvniekiem ir jāveic šobrīd likumā noteiktās manipulācijas. Jāizmeklē dzīvnieki noteiktos gadījumos un periodiskumā uz infekcijas slimībām, un tad arī viņiem ir jābūt atbilstoši reģistrētiem. PVD saprot, ka var būt dzīvnieku, kuru uzturēšana sagādā zināmas grūtības. Bet vai tas, kad ir šīs te grūtības, nozīmē, ka tikai tāpēc viņš var to nedarīt? Laikam jau nē. Viņš ir apzināti gājis šo te. Šādi cilvēki apzināti iet uz šādu dzīvnieku turēšanas veidu. Viņam ir jāapzinās un laika gaitā jārada, jāiegūst tāds inventārs, kas to padara drošu pašam, drošu dzīvniekam. Un ka to var iespējams izdarīt. Taurgovis kopš 2004. Gada ganās arī Ķemeru Nacionālajā parkā, un arī šeit meklēti dažādi risinājumi, kā šos dzīvniekus reģistrēt un veikt nepieciešamās analīzes, taču līdz šim nesekmīgi. Šobrīd šeit mājo ap 180 lopiņiem, tāpēc Ķemeru Nacionālā parka fonda pārstāvis uzsver, labākais risinājums būtu dzīvnieku reģistrā šos dzīvniekus izdalīt kā atsevišķu klasi. Tas būtībā ir pretrunā pilnīgi ar šo dzīvnieku turēšanas jēgu, jo viņi ir sauvaļināti, ja tā var izteikties, viņi ir tuvināti tauriem, kas ir ar sauvaļas dzīvnieku instinktiem, un viņu tāda bara struktūras un dzīves laušana neiet īsti kopā ar to, kādā veidā viņi tiek turēti un priekš kam viņi tiek turēti. Gan Ķemeros, gan arī Jungu saimniecībā stāsta, ka šis jautājums par taurgovi statusu Latvijā esot cilāts jau vairākus gadus, taču kāds risinājums aizvien nav rasts. Lai gan saraksts ar Zemkopības ministriju notikusi vairāk kārt. Eiropas regulas pieļauj atsevišķās teritorijās noteikt šiem pussauvaļas dzīvniekiem izņēmumus. Bet Latvijā mēs tur sarakstījāmies, un tad Zemkopības ministrija mums teica, jūs esat pārāk maz, mēs jums netaisīsim izņēmumi.
Vai šāda iespēja varētu tikt izskatīta, šodien atbildi no Zemkopības ministrijas neseņēmām. Vien rakstiskā komentārā ministrija norāda, ka tautā dēvētās taurgovis tiek sauktas par heka šķirnes lielopiem, un ņemot vērā spēkā esošos normatīvos aktus neatkarīgi no šādu dzīvnieku turēšanas mērķa, vietas vai šķirnes, tiem ir jābūt individuāli apzīmētiem un reģistrētiem, kā arī regulāri jāveic to veselības pārbaudes.